ievēlēta pilsoņu kongresā 1990. Gadā. Nu, bija tāda delegāta, kas varbūt zaudēja mandātu, bet bija delegāti, 90. Gadā bija īstas vēlēšanas. Bija vēlēšanas saraksti, visi neiekļuva, palikais strīdus. Bija 259 delegāti tik ievēlēti, 232 no pilsoņiem un vēl 30 no, vēl no trimdas un vēl no pilsoņa kandidātiem. Nu, tie, kas gribēja reģistrēties, mums Latvijai draudzīgie iebraucēji, delegāti. Delegāts ir vēlēta amatpersona, par viņu ir nobalsojuši 1000 cilvēki. Bet ja tā ir tā mums, vēsturiska amatpersona, 25 gadu apakaļ, ja? Pilnvars joprojām delegātam, ja viņš nav zaudējis par sesijas neapmeklēšanu, vai arī par to, ka viņš ir ievēlēts Saeimā, jo nu, par to bija lēmums, tad viņam ir apturēts pilnvars, bet ne, ievēlēti delegāti ir vienu reizi 90. Gadā. Un mūsdienās vairs nekas nenotika, ja? Neviens viņu šogad nevēlē. Nē, viņi tikai vienreiz ievēlē. Un pagājušajā gadā arī nē, ja? Jā. Šitas ir, kā būtīgi jāsaka, vienu vēlēšanu pasākumu. Vienu, šitas, ne, ja? Labi. Un viesi es atvainojos, kurš, jā, varbūt, nē, un viesi ir visi pārējie. Jā. Visi pārējie ir viesi. Jā, es ļoti atvainojos. Paldies. Jā, tad. Tu šito nofilmēji. Pastāv.